Tas ir tev ar novēlējumu, lai tas dārs Lai man tas dārs. Koši. Tad citus šitie, tad tos tur nelikt tolu, tad šos te, ja? Šito un šito. Super. Pasmalko tā, lūdzu, pienājoties. Pamazām Kuldīgas restaurācijas centra pagalmā sarodas cilvēki. Vispirms neliela parunāšanās pie galda, bet tad pie darba. Apstādījuma ierīkotājs Ritas Ķirtis vadībā te top vēsturiskais dārs, kāds pie kuldīdznieka mājas varēja būt 19. un 20. gadsimtā. Savulaik katras vecpilsētas mājas pagalmu graznoja priekšdārziņš ar senajām puķu šķirnēm, kuploja garšaugi un ogu krūmi. Tas bija tas laiks, kad ļoti daudz cilvēku pārcēlās no laukiem uz pilsētu, un tad viņi no savām lauku mājām ņēma līdzi augus, kas viņiem bija mīļi. Šiem augiem bija gan tāda dekoratīva nozīme, gan praktiskā nozīme. Tanī laikā cilvēki, kad gāja kādos godos vai bērēs, viņi ņēma augus no savām mājām. Es ikdienā strādāju Kuldīgas restaurācijas centrā, kura telpas atrodas Baznīcas ielā 30, kas ir sena vēsturiska ēka. Ēka ilgstoši bija tāda pamesta, jo bija cietusi ugunsgrēkā, un tad atjaunojot šo te ēku, arī pagalms tika tāds tomēr pārveidots, un diemžēl arī būvniecības darba rezultātā arī tās iepriekš Ernestantes skaistās veidotās puķu dobes tika izjauktas, un tas pagalms mums bija gana neglīts. Un tad mēs pēc tādām ilgākām pārdomām, kādas tās idejas, kā mēs pagalmu varētu izmantot, nonācām pie secinājuma, ka mēs varētu veidot vēsturisku dārza piemēru. Mēs kopīgi ar darba grupu pārunās nonācām pie secinājuma, ka ēka ir 19. gadsimta sākuma ēka, ka mēs varētu veidot 19. gadsimta, 20. gadsimta ēkas, tādu vēsturiskas ēkas dārza piemēru ar priekšdārziņiem, ar sakņu dārzu, ar ziediem skaistiem. Vēsturisko dārzu tradīciju atjaunošana nav iedomājama bez iedzīvotāju līdzdalības. Šobrīd teritorija ir labiekārtota un kārta pienākusi augu stādīšanai. Izvēlēti tādi, kas vēsturē bijuši tradicionāli augi, bet tie, kuri vairs mūsu klimatiskajos apstākļos te labi nejūtas, aizstāti ar analogām šķirnēm. Ļoti skaisti. Man vispār katrs dārs, kas veidojās, patīk, un šitas ir tik saudabīgs, tik mīļš, tāds atkal drusku apnīk, tas rožu skaistums tikai vien tas, bet ka te ir no visādām puķēm un ka viņas visas augs. Ļoti labi. Man liekas, ka Kuldīgai dārzs vajag te ir, kur izvērsties. Es dārzus uztaisīju, kamēr māja vēl nav, tāpēc, ka tas tā kā dabiskāk kaut kā notiek. Tā saucās tā strādāšana ar Dievu uz pusēm. Es kaut ko izdaru, tad viņš pārēj. Tas interesantākais izpētes brauciens noteikti bija uz Zviedriju, kur mēs ar Erasmus programmas atbalstu varējām pētīt, iepazīt Zviedrijas dārzu paraugus, un kas ir ļoti, ļoti būtiski satikties ar zviedriem, kuriem arī ir līdzīgas ieceres, idejas un attīstības virzieni, kādi ir mums. Un tad šajās sarunās un tikšanās reizēs noteikti tapa arī daudz jaunu ieceru, kā to attīstīt tālāk, jo šis jau ir tikai tāds pirmais solis. Un mēs ļoti ceram šo ieceri paplašināt un aicinām arī citus Kuldīgas iedzīvotājus attīstīt šo te pilsētas dārzu tēmu, jo mēs jau ilgi esam strādājuši uz šo te ēku ideju, bet apkārt ēkām taču ir dārzi, un Kuldīgā ir bijuši ārkārtīgi skaisti dārzi, un daudz, kur ir arī šodien, un noteikti vēl daudz, kur varētu tapt kaut kas jauns. Es esmu vairāk teorētiskajā daļā piedalījusies. Mums bija nesen Zviedrijas brauciens, mēs braucām tieši vēsturiskos dārzus skatīties. Un ir nākamais plāns par citu puķu dobu, kas attiecās uz mūsu māju. Un tur es guvu tiešām krāšņus iespaidus. Šeit es redzu vairāk tādu simetrisku kārtību. Savā dobē es taisos ieviest asimetrisku nekārtību. Pilnīgi noteikti. Tā ir bijusi jau puķu dobe, to ir stādījusi Frīda, kas ir bijusi savā laikā Kuldīgas galvenā dārzniece. Es noteikti vēlos, man liekas, tīri ētiski izmantot kaut ko no esošajiem augiem, kas tur ir jau saglabājušies, un tos tā kā ievaņķīt iekšā, respektīvi sajost kopā ar to, kas man atkal liekas tāds interesants. Arī Kuldīgas senioru skola atbalsta šo projektu un ar biedrību ir sadarbojusies jau iepriekš. Mēs ļoti priecājamies ienākot šeit un redzot šīs te krasās pārvērtības, kad šeit stāvēja šie vecie šķūnīši un viņu vairs nav. Bet mums ar Ilzi jau tāda kopīga sadarbība pirms 3 gadiem bija
attīstīt ideju par šīm augstajām dobēm no šīm klūdziņām. Un arī šajā pagalmā mēs to visu darījām. Šīs augstās dobes tapa, pētījām vecos pagalmiņus, vēsturiski intīmos, kuldīgas pagalmiņus un dārzus, un kā viņi tika iekārtot, un līdz ar to arī ietekmējoties no bildēm ārzemju, kur bija šāda veida grozi, arī izveidojām savas augstās dobes, kurās mēs tad stādām ārstniecības augus un tējas augus, kurus var jebkurš kuldīdznieks atnākt un izmantot. Šīs pagalms būs vieta, kura interesantiem pulcēties uz izglītojošām nodarbībām, smelties idejas un iedvesmoties. Tā būs kā satikšanās vieta vēsturisku dārzu cienītājiem. Mēs gribam veidot šo sadarbību, mēs gribam veidot tādu augu apmaiņas punktu konkrēti, jau mums ir pat tāds mazs namiņš tapis. Mēs gribam runāt par šīm te šķirnēm, kādas mēs izvēlamies, kādas būtu piemērotas Vecpilsētai, varbūt mazāk akcentēt tos jaunos augus. Mēs jau esam kontaktējušies ar dažādiem partneriem no Eiropas valstīm, piemēram, tā viena tēma, kuru mēs jau esam apcerējuši, ka mēs varētu sadarboties par to, ka darbošanās dārzā ir arī kā fiziska aktivitāte un kā tāda garīga aktivitāte. Līdz ar to mums, piemēram, ir padomā ar terapeitiem kopā izstrādāt tādu iesildīšanās, tādu vingrojumu kompleksu, lai mēs nesabojātu savu veselību, un arī pēc darba dārzā, kas ir diezgan tāds asimetrisks process, kā tad pareizi izstiepties, lai mēs sev nesatraumētu un labi justos. Tāda lieta aktuāla. Tad arī arvien vairāk mūsdienās tiek akcentēta šī te dārzs kā tāda iespēja savu garīgo veselību. Ļoti ir daudz harmonijas un ļoti daudz prieka, un atnākot uz dārzu, visi cilvēki smaida. Tā arī vienkārši fantastiska lieta jau šajā te dārza tapšanas procesā. Vienkārši viss, kas šeit ierodas, viss smaida. Vecpilsētā šis ir ieguvums. Mums būs tāds publiski izveidots Vecpilsētai raksturīgais dārziņš ar tiem augiem, kā ir raksturīgi kuldīgas Vecpilsētā. Jā, šeit varēs nākt un smelties idejas, kā arī kaut ko jaunu iemācīties, arī ienest savos pagalmos. Finansējums projekta īstenošanai rasts Lauku atbalsta dienesta līderu programmā. Apmeklētājiem dārzs durvis vērs nākamgad, kad augu stādījumi būs ziedos. Ieva Benefelda, Lants Perševics, Skrundas televīzija.